Re, viss ēters ir te! Lai gan šodien daudzviet atzīmē skolotāju dienu un skolās virmo svētku gaisotne, lielai daļai pedagogu tā mijas ar ikdienas rūpēm. Skolotāju izdegšana, īpaši pandēmijas laikā, ir strauji pieaugusi, tāpēc, lai mazinātu sekas, pedagogiem pieejama valsts atbalsta programma Supervīzija Latvijas pedagogiem. Liepājai tā ir pieteikušies 600, jeb gandrīz visi strādājošie skolotāji. Viņi atzīst, ka galvenā problēma ir nesamērīga lielā slodze un sajūta, ka netiek novērtēti. Supervīzijas Latvijas pedagogiem COVID-19 pandēmijas radīto seku mazināšanai Liepājā norisinās jau no 7. septembra, un līdz šim to apmeklējuši jau 190 skolotāju. Programma paredzēta visos izglītības līmeņos strādājošiem, ieskaitot bērnudārstu pedagogus. Lai nodarbībās sarunas būtu pēc iespējas brīvāks un atklātāks, grupas tiekot sadalītas tā, lai administrācijas darbinieki un vadītāji būtu atsevišķi no skolotājiem. Atbalstu programmas ietveros viņiem sniedz supervizori, kuri jau novērojuši daļai dalībnieku izdegšanas pazīmes un secinājuši to galvenos iemeslus. Nu, izdegšanas pazīmes ir tas, ka tu sāc vainot sevi, jau ka tu nespēji kaut ko jau izdarīt, ka tu gribi ar vienu labāk to vēl izdarīt un pēkšņi tu sajūti, ka tev tam nepietiek laika. Un vēl ir arī tāda neapmierināta varbūt ar citiem, un vēl liekas, ka tu neesi novērtēts. Pirmām kārtām pārslodz viennozīmīgi, zinot to, ka mēs apzināmies situāciju, ka ir mūsu priekšmetu skolotāji, kuri nu, savu priekšmetu māca vairākās izglītības iestādēs. Neapšaubām šis te hibrīdu veidu process, jeb šī iepriekšējais tikai attālinātais mācību process, zinām ar visām viedām tehnoloģijām. Tie, kur varbūt nejutās pārāk komfortabli un ērti ar viņām strādājot, tas bija tomēr ikdienas nosacījumus tās pielietot, līdz ar to tas jau ir paaugstināts stresa momenti. Ikdienas darbu skolotājiem apgrūtinot arī neziņu par nākotni, par jaunajiem ierobežojumiem, kā mainīsies atkal darba apstākļi un slodze. Kā stāsta pedagogu, skolotāja diena ir tā, kas liek justies novērtētiem un emocionāli uzlādē, lai spētu turpināt darbu, tomēr no ikdienas rūpēm patvērties gan nevarot. Šobrīd skolotājs ņems iekalu testus, tīra klases pēc iekalu testiem, nodarbojās ar drošības pasākumu kontrolēšanu, galvenokārt jau masku ievērošanu. Ir psihoterapeits vecākiem, skolotājs šobrīd mikroklimatu cenšas nodrošināt, atkal iemācīt bērniem socializēties. Tāpat laikā saprotot, ka pagājušais gads ir nesis to, ko tas ir nesis, jāapgūst viela. Kopumā Liepājā supervīzijai pieteikušies 600 skolotāji, kuri līdz pat 15. decembrim apmeklēs nodarbības gan klātienē, gan attālināti. Procesa laikā pedagogi iegūs jaunas idejas turpmākajam darbam, izprotot savus atbildības robežas, uzlabojot attiecības un savstarpējo sadarbību ar kolēģiem, iemācoties saprast savas emocijas un rīcību, kā arī saņemot emocionālu atbalstu izdegšanas novēršanai. Supervīzija finansē Izglītības kvalitātes valsts dienests. Mons Aldeniec, Elvis Puķevits, TV Kurs.